Sveiki, draugi! Mūsu šīs dienas webinārā par skābbarību. Dalībnieki joprojām reģistrējas, tāpēc es izstāstīšu varbūt jau zināmas lietas. Tātad, mūsu webinārs notiks apmēram pusotru stundu. Jūs noteikti esat šajā te čata lodziņā ļoti laipni aicināti uzdot visus jautājumus, kas jums ir svarīgi, par kuriem nav izstāstīts šīs dienas seminārā. Un atgādinu, ka visi dalībnieki pēc webināra, apmēram stundu pēc webināra, saņems savos e-pastos ziņu, uz kuru jums ir jāatbild un jāatsūta savi pāraugu certifikātu numuri, kas ir nepieciešami, lai varētu piereģistrēt punktus. Seminārs nav reģistrēts Latvijas veterinārārstu biedrībā, jo šī tēma tā kā ar veterināru medicīnu tik ļoti nesaistās. Uzreiz tie, kas ir jau piereģistrējušies un pateikuši jauku labdien visiem, var apskatīties balsošanas lodziņā, tur, kur ir rakstīts pūls, un nobalsot, kas jūs tādi esat šeit atnākuši. Vai jūs esat saimniecības īpašnieki, vai esat atbildīgie par lobarības sagatavošanu, veterinārārsti, konsultanti un visi citi ir, protams, laipni aicināti. Kamēr ļaudis balso un reģistrējas joprojām, izstāstīšu, ka mūsu šīs dienas lektors ir no firmas Tranšejas. Tā ir firma, kas ģimelā vetai piedāvā piena aizvietotājus mazajiem teliņiem Marijus Bogdans. Viņš ir tehniskais konsultants, un viņš ir tiešām speciālists par atgremotāju ēdināšanu, sākot no teliņa pirmajām dzīves dienām līdz pat pašām galam. Un Marijusam ir tiešām liela pieredze, strādājot vairāk nekā 20 gadus atgremotāju ēdināšanas biznesā. Un es domāju, ka tā kā cilvēku vairāk nepaliek, ka mēs varam arī pamazām sākt. Jā, es esmu Vita Zāles, es esmu veterinārārste, es strādāju ģimela Beta Latvijā, kompānijā 7-8 gadus, un es būšu jūsu tulce šodien. Tātad, Marijus, floor is yours. Hello, good morning to everyone. It's very nice to be here with you for this presentation about asylum management techniques. As a matter of fact, I have been in your beautiful country last year for a seminar, and I enjoy a lot. Marijus saka sveicienus visiem, saka, ka viņš ir bijis mūsu brīnišķīgajā valstī var seminārā vecaucē, ja kāds atminās par mazo teliņu ēdināšanu, un viņam ir ļoti pie mums paticis, un tāpēc arī Marijus ir šodien šeit par skābbarības gatavošanas tehniskajām lietām. Okay, I assume Vita told you, I work for Tranšejas. I'm a vet. I have a PhD in animal nutrition, and I'm working for Tranšejas as a technical support manager for Europe and Middle East. And I developed some projects, and a project connected to this one that we are talking today is promoting and supporting asylum management in India, which is quite a tricky thing. I wrote an article for India newspaper, and I also had some trainings with those people, including our distributor in India and with Nestle being the biggest milk processor in India. Nu, lūk, Marijus stāsta par savu pieredzi, ka viņš ir veterinārārsts, viņam ir zinātniskais grāds dzīvnieku ēdināšanā, un viņš ir speciālists arī par skābbarībām, un viņa beidzamais projekts ir par skābbarības gatavošanu Indijā. Jo Indijā tā lieta, protams, ir diezgan jauna, un Nestle kā lielākais piena pircējs Indijas tirgu arī šo te projektu atbalsta.
Okay, because time is short and our topic is quite vast, I propose let's start it. Nu, tā kā laika mums nav daudz, bet ko stāstīt ir daudz, tad sākam. So we'll talk today about ensiling management, and when I'm talking about ensiling management, I'm talking about the right moment to harvest, how to put the silage in the silage pit, and when to open it. Un tad šodien par skābbarības gatavošanu runāsim par īsto brīdi, kad skābbarību pļaut, runāsim par to, kā darboties un kā būt. I split this presentation in two parts, one for corn and another one for alfalfa or grass silage. Tātad prezentācija sadalīt divās daļās, viena ir par kukurūzu un otra par lucernu un zāli, un sāksim ar kukurūzu. Okay, let's start with corn silage. During the harvesting, we have to keep in mind that the optimal cutting stage is when the dry matter is between 25 to 35%. Un tātad optimālais pļaušanas laiks ir jāatcerās, ka ir tas brīdis, kad sausna ir no 25 līdz 35%. We have to keep in mind that the dry down rate is between 0.5 0.75% per day, which means that if we start harvesting corn, which is too dry, I mean over 35-36%, it means that by the end we end to harvest that corn, the dry matter will be too high. Nu jā, un jāatcerās, ka žūšanas ātrums ir apmēram 0,5 līdz 0,75% punkti dienā, kas nozīmē, ja sāk pļaut kukurūzu, kura jau ir uz robežas pie 35% sausnas, tad vakarā jau tā skābbarība, sagatavotā kukurūza var būt pārāk sausa. The length of particles should be between 10 to 15 millimeters. However, if we are having a mixing wagon with a silage cutter, we have to increase the length of particle because this cutter will anyhow further on cut more the fiber. Nu jā, un daļiņu garums ir jātaisa 10-15 mm, bet tas var būt garāks, ja mikserim ir nogriezējs, jo ar šo te nogriezēju daļiņas vēl tiks drusciņi sasmalcinātākas. Besides dry matter, we have to pay attention to milking line. So milking line. Bez tā sausnes daudzuma, kas ir skābbarībā potenciālajā, mums ir jāskatās arī uz piena līniju, jeb gatavības pakāpi kukurūzu. So milking line is a virtual lane that's differentiates on the seed, the part with the milk and the part with the wax, and basically the wax is the starch. Un šeit tā piena līnija ir tā vieta, kur ir piena daļa un cietes daļa graudā. So the optimal stage for harvesting is when the milking line stage is at half, maybe 3/4 out of the total seed. Un vislabākais brīdis ir, kad piena līnija ir apmēram uz pusi vai uz 3/4 no visa grauda. If the corn is too wet, it means that we have high milk, therefore we will have low starch and therefore we'll have low energy. Un ir jānoķer īstais brīdis, tāpēc, ka ja būs pārāk daudz piena, tas nozīmē, ka būs maz cietes un skābbarībā būs maz enerģijas. If the corn is too dry, it means that we have too less milk, too much wax, too much starch. This is not necessarily too bad, but when the corn is too dry, we cannot press it, therefore we'll have problem with the conservation. Bet ja atkal piena ir pavisam maz, tad būs cietas vairāk un enerģijas vairāk, kas tā kā nebūtu slikti, bet tāpat laikā skābbarība būs sausa un to būs grūti sablietēt un būs problēmas ar glabāšanos. So keep in mind, please, the milk line stage to be at half or maybe 3/4 maximum. Un tad atcerieties, ka piena līnija ir jābūt apmēram uz pusi vai 3/4. Okay, so as I said, when we have this optimum harvest stage, dry matter between 25-35%, it means that we have
the optimum humidity and therefore the optimum energy for the corn. Jā. Un faktiski sanāk tā, ka ja kukurūza pļauj tieši tajā brīdī, kad ir optimālais mitruma daudzums augā, tad būs arī pietiekams vai respektīvi optimāls enerģijas līmenis. If the corn is too wet, we don't have energy. If the corn is too dry, we cannot conserve it. Ja kukurūza būs pārāk slapja, tur nebūs enerģijas. Ja kukurūza būs pārāk nobriedusi, to būs grūti iekonservēt. What is very important is that the corn seed have to be cracked in over 90% ratio. Un ir jāatcerās tas, ka novākšanas laikā kukurūzas graudiem ir jābūt sašķeltiem vismaz par vairāk par 90%. So basically, we don't have to see here in the corn silage. We don't have to see the entire seeds or even big particle of seeds. If we'll see this in the corn silage, it means that all these seeds will not be digested by the cow and will be eliminated via the manure. Un, principā, paņemot rokā sagatavotu skābbarību, ir jābūt tā, ka nevar redzēt veselus graudus vai pat lielas grauda daļas. Jo tie, kas būs veselie graudi, tos govs nespēja sagremot, un viņi tādā pašā neizmainītā veidā nonāks mēslos. If we want to be sure that our corn is having the right particle length, and the right seed cracked, it's indicated, or it's I recommend to use the Penn State separator. Un, lai pārliecinātos, ka tiešām viss ir sanācis tā, kā ir iecerēts, Marijus iesaka lietot Penn State sietus. Un tad atkarībā no tā, kā jums tajos sietos sakrīt, tad arī redzēt result. So usually the Penn State separator is been using for assessing or for evaluating the TMR quality. However, the Penn State separator has also values for corn silage and for haylage. Parasti par Penn State sietiem runā tad, kad novērtē sagatavotā TMR kvalitāti, bet ir arī kur rādītāji, kuriem ir jāatbilst gan kukurūzas, gan zāles skābbarībai. Okay, so the filling of corn silage pit is also very important, and the pressing. Skābbarības sablietēšana kaudzē, bedrē vai tranšejā ir vissvarīgākā lieta. Compression is the most important attention point at the siling because compression minimizes aerobic activity and maximizes anaerobic activity, which is mandatory for proper fermentation. Un tātad plietēšana ir svarīgākā, jo tajā brīdī no skābbarības masas tiek izspiests gaiss un skābeklis kļūst neaktīvs, bet maksimāla ir anaerobo mikrobu aktivitāte, kas ir ļoti svarīga priekš pareizas ieskāpšanas. During my activity, I have seen a lot of silages, a lot of silage pits, and a lot of tractors that compress the silage. The best results is when they are using such of devices. You can buy such of device, or you can do it at on farm if you can have some train wheels. Un Marijus saka, ka viņš savā pieredzē ir redzējis daudz un dažādus traktorus, un viņam tā pieredze ir tāda, ka vislabākā noblietēšana izdodās tad, ja traktoram ir piekabināts kāds papildus atsvars, un šādus te dzelzceļa vagonu riteņus var dabūt pirkt, bet varbūt, ka jūs varat dabūt arī kaut kur viņus izgatavot pašrocīgi. Yeah, this is happening because this device is very heavy and the compression surface is very narrow. Therefore, the compression of the silage is being done very, very properly.
Un šīs te vagonu riteņi ir ļoti smagi, un viņiem tas spiediens ir ļoti šaurā vietiņā, un līdz ar to viņi ļoti rūpīgi sapako skābbarību. Okay, layers for compression. When the truck is coming from the field in the silage pit, we have to calculate that layer for compression should be maximum 30 centimeters. Un tad, kad no lauka atnāk traktors ar zaļo masu, bedrē nedrīkst bērt vairāk kā 30 centimetrus pieblietējamās masas. As high this layer is, as low the efficiency of compression is. Jo šies te kārtas būs biezākas, jo sliktāk skābbarība sablietēsies. Of course, you will not be able to fill in silage pit in one day. Therefore, it's mandatory, it's highly recommended to cover the silage every night. Un, protams, ja tās bedres ir lielas un pļaujamās platības lielas, jums neizdosies bedri piepildīt vienā dienā, tad ļoti iesakāms ir pa nakti kaudzi nosegt. And in the next day, when you start the activity on the silage pit, it's not recommended to start with the compression. Just wait until the first truck will come off the field, because if you start the compression, the whole CO2 that accumulates during the night will be eliminated, and we want this CO2 inside the corn. Un tad, kad jūs sākat darboties skābbarības bedrē, nesākat ar blietēšanu, bet vispirms uzvedat pirmo kārtu virsū un tikai pēc tam sāk blietēt, jo apakšējā daļā jau ir sakrājies CO2, jeb ogleskābā gāze, kas ir nepieciešama priekš pareizas ieskāpšanas skābbarības, un mēs negribam to izspiest ārā. After filling in the silage, you have to continue to compress the clamp for another minimum 2 or 3 hours. I have seen farmers that they do for another half a day. Well, it depends how big the silage pit is, and it depends how big your tractor is. Un pēc pēdējās kārtas ir jānoblietē vismaz vēl pāris stundas jāblietē, bet Marijus saka, ka viņš ir redzējis saimniekus, kuri blietē vēl pēc tam visu dienu, bet, protams, tas ir atkarīgs no tā, cik liela ir bedre, cik liels ir traktors un tā. Okay, it is highly recommended after you fill in the silage pit and you close the clamp to put plastic folia on top of the clamp. Un ļoti iesakāms ir uzlikt 2 plēves, to plāno plēvi, jeb vakumplēvi saucamo. Okay, the best technology is to put first a very thin folia about 40 microns. This folia will come intimate to the surface of the corn silage and will keep the anaerobiosis inside. Un šī te plānā vakumplēve nodrošinās anaerobos apstākļus, neļaus gaisam iekļūt skābbarībā un ogleskābai gāzei no tās tikt ārā. On top of this folia, you can come with a protective folia. This is a thick folia, but between 150 to 200 microns. But this one is only for the protection against rain, against sun, against birds, against rodents. Un pēc tam pārklājam parasto plēvi, normālu plēvi, kas pasargās skābbarību no lietus, no sniega, no grauzējiem, no putniem un visa pārējā. I have seen during the years farmers that they are using both folia, and I have seen farmers that they are using only this one, because this one you can use it for 3 or 4 years in the row, doesn't matter. But I can tell you from my experience that the farmers that are using only this protective folia will lose between 5 to 10 centimeters more on top of layer of corn silage. Un Marijus saka, ka ir saimnieki, kas nelieto parasto plēvi, uzliek tikai vakumplēvi pāri, bet tādā veidā, diemžēl, tiek zaudēti 5 vai 10 centimetri skābbarības no virsmas.
What the objective of recycling are? We have two main objectives. One is to achieve the anaerobic conditions. Tātad skābēšanas mērķi ir divi. Mēs vēlamies izveidot bezskābekļa vidi, anaerobu apstākļus. And the second one is to inhibit the activity of undesirable microorganisms. And main microorganisms that we are talking about is Clostridium, Lactobacteria, and the molds. Un otra lieta, ko mēs vēlamies, ir nepieļaut nevēlamo mikroorganismu aktivitāti. Un tie mikroorganismi, par kuriem mēs šajā brīdī domājam, ir Clostridia, Enterobacteria un visādi pelējumi. During the silage pit filling in, during the corn silage preparation, there are three main phases. Skābbarības fermentācijas laikā ir trīs galvenās fāzes. So the first phases takes around 2, maybe 3 days. And during the first phase, the plant continues to respirate, and by respiration produces carbon dioxide. Tad pirmajā fāzē auga šūnas vēl turpina elpot, un šajā elpošanas procesā tās izdala CO2 un arī veidojas siltums un ūdens. Because CO2 production, the anaerobiosis inside the silage pit increases. Un paliek skābekļa tajā bedrē aizvien mazāk. And because of this, the anaerobiotic bacteria, like acetic bacteria and lactic bacteria, started to take over. Un tāpēc, ka tur skābekļa paliek aizvien mazāk, tad tās baktērijas, kurām labprātāk patīk anaerobi vai bezskābekļa vide, kā etiķskābā un pienskābās baktērijas, tās sāk savu darbību. So this is the first phase of fermentation, mainly based on acetic acid. And because this is a fermentation, heat and water produces, but mainly heat, the temperature increase, and also the anaerobiosis inside the silage increase. Un šajā te pirmajā fermentācijas procesa sākumā notiek galvenokārt etiķskābas veidošanās, un te veidojās ļoti daudz siltuma un arī ūdens, un bedres iekšpusē temperatūra var pacelties diezgan stipri. This phase also takes around 2 or 3 days. Jā, un tas notiek 2-3 dienas. Because of organic acid accumulation, the pH decreases more and more, and after 4 or 5 days, the lactic acid bacteria are the only ones that are being active inside the silage. Un sākumā aktīvākās mums bija etiķskābās baktērijas, kas izveidoja skābu vidi, bet pH līmenis krītas un krītas, un beigās iznāk tā, ka pienskābās baktērijas ir vienīgās, kas var šajā vidē izdzīvot. So lactic acid is one of the strongest organic acid with a very low dissociation point. So therefore, as low the pH goes, as high lactic acid formation is better. Un pienskābās baktērijas ir pienskābās baktērijas ir tās, kas veido visumā stiprus pienskābi, un jo skābāka vide paliek, jo pienskābās baktērijas dzīvo labāk. Somewhere around 3 or 4 weeks after we close the silage pit, the lactic acid formation is higher and higher and higher, and because of dissociation point, this fermentation stops. Un tad 2-3 nedēļas, kad pienskābes ir savairojas ļoti, ļoti daudz, un tas šķīšanas punkts arī beidzot iestājās, tad arī pārstāja veidoties pienskābe. So at some time, the fermentation stops, the pH remains around 3.5 to 4, and because there is no activity in the silage, the temperature decreases, and the temperature
reach almost the same temperature as the environment. Un tad apstājās visas aktivitātes skābbarības iekšienē, neveidojas vairs jauna skābe, un līdz ar to arī temperatūra sāk kristies, un temperatūra nokrītās līdz apmēram vides temperatūrai. So after 40-45 days, after we close the silage, we may open the silage pit without any problems whatsoever. Un apmēram pēc 40-45 dienām skābbarības bedri var taisīt vaļā bez kādām problēmām. And if we are using silage inoculants or acid preservation, we might open the silage pit even at 21 days, 3-4 weeks, because this phase is speeded up, so the material storage phase is lower. Un, ja ir lietoti kādi skābbarības konservanti vai inokulanti vai skābes vai sāļi, tad skābbarības bedri var taisīt vaļā jau pēc 3 nedēļām, jo šī te saglabāšanās fāze ir īsāka un visa ieskāpšana būs notikusi straujāk. However, if we are opening the silage pit sooner, I mean before this phase ends, we'll have an aerobic deterioration because we re-expose the silage to the oxygen, and molds and yeast starts to take over. Bet, ja skābbarības bedri atstājas vaļā ātrāk nekā ieskāpšana ir beigusies, tad daudz straujāk pieaug temperatūra un skābeklis nāk klāt un rauks un pelējums ņem virsroku. So the silage start to heat. I have seen a lot of silages heat that you even cannot touch it. Un skābbarība sāk karst, un Marijus saka, ka viņš ir redzējis ļoti daudz skābbarības, kuras ir tik karstas, ka viņām nevar roku piedurt. Nu, es arī esmu tādu redzējis. Okay, as I said, after around 45 days, if we are making the silage without any preservation support, we can open the pit without any problem. However, if we use silage inoculant, as I said, or organic acids for preservation, we can open it at 21-30 days. The idea is that the pH of the silage should be between 3.5 maximum 4.5. Un tātad bedre atverama, kā jau teicu, pēc 45 dienām vai ātrāk, ja ir lietoti kādi ierauga organiskās skābes vai sāļi, un sasniedzamais pH līmenis ir 3,5 līdz 4,5 kukurūzas skābbarībai. Okay, after opening the silage pit, the feed out phase is very, very important because if the speed of feeding is too low, it means that we have a lot of surface available for oxygen, and therefore the mold and the yeast will start fermenting again. Un tad, kad mēs skābbarības bedri atveram, tad tiek gaisa piekļuve atļauta ļoti lielai virsmai, un sākās atkal jauna pelējuma ar augu un aerobo baktēriju augšanas vilnis. Therefore, the best speed for feed removal from the silage pit is 1 meter per week in the winter and 1.5 meter per week during the summer. Un izņemšanas ātrums rekomendējamais ir 1 metrs nedēļā ziemā un 1,5 metri nedēļā vasarā. When you build up a new silage pit in your farms, you have to keep in mind to properly calibrate your silage pit based on your number of animals. Un tad, kad jūs taisat jaunas bedres, tad vienmēr vajag saskaitīt, cik jums ir potenciālo lopu, kas ēdīs šo skābbarību, lai izēšanas ātrums būtu pietiekami liels. Un tagad, lai pārliecinātos, ka jūs šeit visi esat, mēs gribam uzdot jautājumu un pajautājam, vai protat aprēķināt saimniecībai nepieciešamo skābbarības daudzumu. Un atkal šeit ir jāspiež podziņa pūls un ir jāatbild vienkārši, vai protat vai neprotat.
gribam zināt, vai esat tur un kaut ko protat. Cilvēki parādās. Viena daļa prot, otra daļa neprot. Tātad ir vērts, ka mēs te esam un stāstām. We can see, Marius, half say yes and half say no. What was the question? Sorry. Question is, do you know how to calculate how much silage you need? Okay. So let's calculate. Yeah, it's a very easy and basic calculation. So I had in mind your climate, and this calculation is from farms northern part of Romania and some Czech Republic farmers. Un tātad skatāmies, kā var aprēķināt vajadzību. Šeit ir pavisam vienkārša vajadzības aprēķina piemērs. Ņemts vērā, kāds ir mūsu klimats, un šis te piemērs ir apmēram no Rumānijas ziemeļiem vai Čehu Republikas apmēram, tur būtu apmēram tāpat. So you have to take in consideration your number of animals, your predicted silage quality in the TMR. TMR meaning total mix ratio, I mean the final feed that you are feeding the animals, and you have to take in consideration 50% losses. Tātad, lai sarēķinātu, cik tad vajag, tad jārēķina, cik jums ir dzīvnieku, cik daudz skābbarības jūs plānojat govīm izēdināt, cik likt TMR vai vienkārši tāpat, un jārēķina, ka apmēram 15% skābbarības varētu aiziet postā. Well, this 15% is not something that you'll find in a book. This is based on my experience during the years, because these losses can be anywhere between 5 and 20%. 20% is extreme, but I have seen this. So 15%, let's take this in consideration. If it's lower than this one, well, it means that you're doing a very good job. Šie 15% tas nav cipars, ko jūs atradīsiet kādās grāmatās, tas ir uz praksi un pieredzi balstīts cipars. Zudumi būs vienmēr, tie būs varbūt mazāki, varbūt lielāki, 5% būs jau diezgan mazi zudumi, 25% tas ir ekstrēmi lieli zudumi, tad 15% tas ir apmēram pa vidam. Ja jums ir izdevies ielikt skābbarību tā, ka zudumi ir mazāk par 5%, tas nozīmē, ka jūs esat izdarījuši lielisku darbu. So, for example, if you have 100 cows in your farm and 50 young stock, and the cows are eating 25 kilo of coarse silage, and the young stock is eating 10 kilo of coarse silage per head per day, it means that the calculation, you calculate how much is eating per head per day the adults and how much it's eating the young stock. You multiply with 365 days, and everything you add 15% losses. And as I said, if you have lower losses, it means that you have coarse silage more than 1 year, because the next year is supposed to have the coarse silage in the same period. So it means that in our particular case, we need 1,260 tons of coarse silage. Lūk, tātad šeit ir piemērs, kur ir 100 govis un 50 jaunlopi. Govis apēstu 25 kg skābbarības dienā, teles ap 10 kg, un tad šeit ir tas rēķins. Govis, cik apēd, cik tele apēd, tas viss sareizināts ar 365 gada dienām un pielikti 15% zudumu. Kopumā mums tātad priekš gada ir vajadzīgas 1260 tonnas kukurūzas skābbarības. Ja jums zudumi būs mazāki nekā 15%, tā tad iznāks, ka kukurūzas skābbarība jums paliks pāri nākošajam gadam. If the average crop is around 50 tons per hectare in this temperate climate, it means that for this quantity for your farm, you have to crop around 25 hectares of corn silage.
Un, ja jums izdodas izaudzēt kukurūzu tā, ka ražība ir apmēram 50 tonnas no hektāra, tad priekš šīm te 100 govīm un 50 jaunlopiem ir jāapsēj 25 hektāri zemes. As a personal advice, here you can add another 30 or 60 days because you'll never know the next year how bad it will be. Maybe it's too dry. Maybe you'll have a lot of rains, so it's better to have a safety deposit. Un ir vēlams tomēr uztaisīt tādu tā kā drošības pilvenu uz kādām 30 vai 60 dienām vēl skābbarību sagatavot, jo jūs nekad nevarat zināt, kāds būs nākošais gads, cik sauss vai slapšs būs, kā kukurūza paaugs, un tāpēc drošības pilvenam būtu jābūt. It is very important to know, please have in mind this table, because based on the dry matter of your corn, you'll know how much corn you'll have in the in the cubic meter of silage pit. Un šeit šito te tabulu atceraties, un tā var noderēt jums turpmākā saimniecībā. Tabula parāda, cik daudz skābbarības vienā kubikmetrā ir, ja sausna ir attiecīgie procenti. Some farmers are not waiting the corn silage when they come up from the field. Saimnieki nesver skābbarību, kad tā nāk no lauka nost. However, even so, you can evaluate how much corn silage do you have in a farm. Bet tik un tā jums vajadzētu spēt aprēķināt, cik daudz skābbarības ir saimniecībā. So, for example, if you have a silage pit of 50 meters long, 8 meters wide, and 3 meters high, tātad jums ir skābbarības kaudze, kas ir 50 metrus gara, 8 plata un 3 uz augšu. It means that you have in your silage clamp 1,200 cubic meters of corn silage. Tātad tas nozīmē, ka šādā kaudzē ir 1200 kubikmetri skābbarības. If your corn silage has 35% dry matter, ja skābbarībā ir 35% sausnas, you can go back to this table and you see that at 35% dry matter, you will have 640 kilo of corn silage per each cubic meter. Un jūs šajā tabulā atrodat, ka sausna ir 35 un 35% sausnas nozīmē 640 kilogramus vienā kubikmetrā. So it means that in this volume, in our particular farm, we have 768 tons of corn silage, because we multiply the cubic meters of our silage pit with the weight of 1 cubic meter of corn silage. Un tad mēs pēc šīm tabulām un aprēķiniem varam dabūt zināt, ka mūsu 50 metrus garajā skābbarības kaudzē pavisam ir 768 tonnas skābbarības. Again, please pay a lot of attention on covering of silage clamp. You can put plastic. And over the plastic you can put tires. You can put plastic with nets and bags. And I have seen some farms that are putting the plastic with the soil or even soil. Noteikti piestrādājot pie sagatavotās skābbarības aizsardzības, uzlikt plēvi, noklāt ar liepām vai noklāt ar sietiem un oļu maisiņiem, vai arī to plēvi nobērt ar augsni vai smiltīm. I personally don't recommend to put soil above, because the soil can contain Clostridium, and Clostridium will start the Clostridium fermentation, which you'll see later on that this produce more butyric and propionic acid and lactic acid. Un Marijus saka, ka viņš neieteiktu bērt augsni, jo augsne var piesārņot skābbarību, un skābbarībai var sākties Clostridium fermentācija, kas pēc tam izveidojas pārāk
daudz sviestskābes un kas sabojā pēc tam skābbarību. Also, the shape of the silage clamp is very important. We should have width to height ratio 3:1, or even putting the silage in these bags, in these sausages, is perfect, because the main objective when we build up a core silage pit or core silage deposit is to have less oxygen as possible. Un jāskatās arī, kāda ir tranšejas konstrukcija, jo lielāka būs starpība starp augstumu un platumu, būs lielāki sausnes zudumi, un skābbarības likšana šajās te desās ir ļoti ieteicama, jo tā ir lielisks veids, kā nepieļaut skābekļa piekļuvi barībai. Therefore, it's very important for your farm, because core silage represents around half of the total TMR in dry matter. Therefore, this is very important for your farm to have a proper silage pit in the farm. Un skābbarības tranšejas ir ļoti svarīga lieta jūsu saimniecībā, jo skābbarība, iespējams, ka citam vairāk, citam mazāk, bet veido ļoti lielu daļu no kopējās barības daudzuma, un tāpēc šī te skābbarības tranšeju dizainam ir liela nozīme. There are a lot of sizes, a lot of shapes of silage pit. There are silage pit open in both ends. There are silage pit open in one end. I have seen silage pit just some holes digging into the ground. There are a lot of, as I said, shapes and forms. The sizes, these are some typical standard sizes for a silage pit, but please have in mind my recommendation: build your silage pit based on your farm size and to respect the feeding speed. 1 meter on the summer, on the winter, and 1.5 meter on the summer. Marijus saka, ka skābbarības tranšejas var būt visdažādāko veidu, visdažādāko izmēru, no viena gala ņemamas ārā no abiem galiem, vai vienkārši zemē izrakts tā kā tranšeja tiešām. Lai kāds tas veids nebūtu, izvēlaties tādu, kas ir piemērota jūsu saimniecības lielumam, lai ievērotu skābbarības izņemšanas ātrumu, kāds bija iepriekš sacīts, 1 metru ziemā un 1,5 metru vasarā. Okay, so when do we know that our core silage is the best one or proper to be fed to the animals? Un kā mēs varam zināt, vai skābbarība ir sanākusi tāda, kā vajadzētu, vislabākā, vai vismaz tik laba, lai to var izēdināt dzīvniekiem? So the dry matter should be between 27 and 37%. Tātad sausnē ir jābūt no 27 līdz 37%. Crude proteins should be at least 7% in dry matter. Vismaz 7% sausnā ir jābūt proteīnam. Non-protein nitrogen should be below 5%, and this means that we'll have a proper fermentation. Un neproteīna slāpeklis mazāk par 5% norāda uz to, ka ieskāpšana ir bijusi pareiza. Starch should be at least 25%. Cietē ir jābūt vismaz 25%. And as a rule of thumb, usually the starch content is almost the same as the dry matter content. Un parasti ir tā, ka cietas daudzums ir tāds pats kā sausnes daudzums. So if we will have a core silage 27% dry matter, the starch content should be between 25 to 27% in dry matter. If we have a core silage at 37% dry matter, the starch content should be between 36 to 37%. Tātad, ja mums ir skābbarībā sausne apmēram 27%, tad cieta būs no 25 līdz 27, tā būtu jābūt, bet ja sausnē ir 37, tad arī cietē ir jābūt 35–37%. But as I said, this is just an estimation.
Nu, tas ir tāds pieņēmums. If we have ADF more than 26% or NDF more than 45%, it means that our corn was too dry, was too old, and therefore the starch content and the energy will be too low. Ja ADF un NDF līmeņi ir lielāki par 26 un 45%, tas nozīmē, ka skābbarība ir pārāk sausa un ka tajā būs maz enerģijas. Very important when you open your silage pit is to evaluate the pH, and the pH should be between 3.5 to 4.5. Un tad, kad jūs atverat skābbarības bedri, ir svarīgi novērtēt pH līmeni, kā ir notikusi ieskāpšana, tam ir jābūt no 3,5 līdz 4,5. If the pH is more than 4.5, it means that you have to pay a lot of attention when you feed your animals, because the second fermentation can occur at any time. Un ja pH līmenis ir augstāks par 4,5, ir ļoti jābūt uzmanīgiem, jo jebkurā brīdī var sākties sekundārā fermentācija izēdināšanas laikā. My recommendation, when you open the silage pit, it's good to have some basic evaluation, like dry matter, crude proteins, starch, NDF, ADF, and the organic acids. Un Marijus ļoti iesaka, tad, kad jūs atverat skābbarības bedri, noņemt paraugu un pamatlietas sausni, proteīnu, cietas līmenī, NDF, ADF un skābes pārbaudīt. And you should do this at least 2 times per year when you open the silage pit and when you go around middle of the silage pit. Un vēlams to darīt tomēr 2 reizes katrai bedrē tikko atvērtai un apmēram, kad esat pret vidu. Organic acids are very important because gives you an information about how good your corn silage has been fermented. Un organisko skābju saturs ir ļoti labs rādītājs, kas parāda, kā ir notikusi fermentācija jūsu skābbarībai. Of total acids, lactic acid should be 60% ratio. Pienskābei ir jābūt vismaz 60% no visām skābēm. And the ratio between lactic acid and acetic acid should be 2 to 1. Un pienskābei pret etiskābi jābūt 2 pret 1. Of course, in corn silage, you might find a lot of mycotoxins, but the one that gives us a lot of problems is Aspergillus. Not only because influence the health status of the cow, we'll not discuss about this during this presentation, but because Aspergillus can create problems with the milk processing plant. Un kukurūzā, diemžēl, ir daudz Aspergillus sēnīšu, un šoreiz nerunāsim par to, kas notiek ar govs veselību, bet gan par to, kā Aspergillus sēnītes, diemžēl, ražo toksīnus, un tie paliek skābbarībā, un kā tas ietekmē piena kvalitāti. Please have in mind that Aspergillus can build up in the silage pit without seeing anything inside, so you cannot see any sign. But however, during the bad years, if we have too much drought or excessive humidity, or if you have heat or oxygen inside of the silage pit, aflatoxin starts to be produced by Aspergillus. Un atcerieties to, ka Aspergillus var veidot aflatoksīnus, nekādi nesabojājot pašu skābbarību, respektīvi nepadarot redzamus šos bojājumus. Bet Aspergillus sēnītes ražo aflatoksīnus reaģējot uz to, kas notika uz lauka, vai tur bija pārāk sauss vai pārāk slapjš laiks, vai glabāšanas laikā kaut kas ir noticis nepareizi. Un vēlreiz atkārtoju, bojājumi var būt ar aci neredzami. The transfer rate of aflatoxin B1 and B2 from the feed into the milk is between 2 to 6%, depending how much you feed the corn silage and depending how much the contamination is.
Un atkarībā no tā, cik daudz aflatoksīna ir kukurūzas skābbarībā, cik daudz kukurūzas skābbarības tiek govīm izēdināts, pienā pāriet no 2 līdz 6% no visiem toksīniem. Therefore, avoiding contamination is one of the key part of our job in the farm when we feed corn silage. Un tātad ir ļoti svarīgi izvairīties no piesārņošanas tajā brīdī, kad sāk izēdināt. We have to pay attention on avoiding contamination in raw materials and in the animal, into the cow. Un arī jāstrādā uz to, lai govī viss notiktu pareizi. How we do this in raw materials? Well, we have to create the best condition for fermentation in the silage pit by having a right length of the particle, by having the right compression, by having the right covering, or by using silage preservatives, as I said before, either using silage inoculant or using organic acid mixtures. Tātad, ko mēs varam darīt? Mēs varam strādāt pirmkārt ar izejmateriāliem, mēs nopļaujam laikus pareizā garumā, pareizas sausuma vai sausnes daudzuma skābbarību, tos smalcinām rūpīgi nopresējam, vēl rūpīgāk apsedzam, un tad ceram, ka visa fermentācija norisināsies pareizi, vai arī palīdzam dabai ar inokulantiem, ar skābēm, ar sāļiem, šī fermentācijai nokļūt uz pareizā ceļa un notikt straujāk. However, if we miss to avoid contamination in the raw materials, we have the second chance to avoid contamination in cow, and in this respect, we have to use toxin binders. Bet, ja nu ir iznācis tā, ka nav nekādas iespējas izvairīties no piesārņošanas izejmateriālos, mums ir otrā iespēja strādāt ar govi un dot toksīnu ķērājus klāt pie barības. Well, cows metabolize mycotoxin at some levels. However, if the contamination is high and we have to continue to feed our cows with such a corn silage, well, we need to take in consideration that the toxicity is high, so we have to use toxin binders. Govs spēj pārstrādāt zinām daudzumu toksīnu, bet ir jāatcerās, ka viņi tomēr tikai dzīvs organisms, un ja toksīnu ir daudz un tie tiek izēdināti pastāvīgi, tad govs vairs ar šiem te toksīniem galā netiek, un tad ir jāņem toksīnu ķērāju palīgā. For example, in hot climate countries like India, Israel, or Iraq, for example, it's mandatory to use toxin binders when you feed more than 45% in dry matter corn silage. Un, piemēram, karstajās zemēs kā Indijā, Irākā, Izrēlā ir obligāti jālieto toksīnķērāji, ja kukurūzas skābbarība ir iekļauta vairāk kā 45% no barības devas sausnes. Whereas in Europe, where we have temperate climate, if we'll have a year like this one, when the rain is a lot, when it's a lot of humidity, or on the opposite side, when you have very drought years, like in Eastern Europe occurred last year, we have a lot of drought, so the stressful is creating a lot of pressure on the plant. Also, we have to take in consideration using toxin binders. Un Marijus ļoti iesaka toksīnu ķērājus lietot tādos gados, kāds ir, piemēram, šis, kad diezgan bieži līst, vai tāds, kā bija pagājušais gads, kad Rietuma Eiropā bija ļoti sauss. Nu, tad, ja augam ir stress, tad šie te aspergillus sēnītis veidos aflatoksīnu. I'm pretty much sure that almost all the country will have to use toxin binder next year because the corn silage of 2020 it's quite humid. Un šogad arī vajadzēja noteikti lietot toksīnu ķērājus, jo kukurūzas skābbarība ir diezgan slapja. Okay, so
Please take in consideration and avoid feeding any silage that is obviously moldy. Nekad neizēdiniet skābbarību, kas ir acīm redzami sapilējusi. Because it's a high risk for the animals. Tas ir ļoti liels risks dzīvnieku veselībai. So this corn silage, it has already been through the heating process, so the nutritional value is going to be poor anyway. So, okay, if we can feed a corn silage that we don't see that is moldy, but if you see that the corn silage is moldy, why you should use or continue to feed your animals? Because you will not have any nutritional value inside first, and second, you will create a huge healthy pressure on your animal. Tātad, ja jūs dodat lopam skābbarību, tas pirmkārt ir ļoti liels risks dzīvnieku veselībai toksīnu dēļ. Otrkārt ir jāatcerās tas, ka ja skābbarība ir pelējusi, tad tās rauga augšanas laikā un pelējuma augšanas laikā ir bijusi ļoti liels karstums. Raugs un pelējums ir izniekojis visu barotāju vērtību, kas tai skābbarībai bija. Un tas nozīmē, ka šāda te pelējuša skābbarība nedod it nekādu labumu lopam. Tas ir tikai posts un bēdas. So instead waiting for our corn silage to be damaged, let's try to make the right steps and to make our corn silage properly and to cover it so we'll not have any problems with the losses. For example, in this image that it has been taken from an European big farm. So if you have a silage pit of 50 meters long, 20 meters wide, if the layer which is damaged is only 20 centimeter, it means that we already have to remove 200 cubic meters of damaged silage. So on the corn silage with 35% dry matter, remember before, we have 640 kilograms per cubic meters. It means that this layer, which doesn't seem to be too big, but these layers, it means that we lost 128 tons of corn silage. Huge of money. Jā, tātad ir ļoti, ļoti svarīgi izdarīt visu, kas ir nepieciešams priekš kārtīgas skābbarības sagatavošanas. Laikus nopļaut, sasmalcināt, salikt bedrē, noklāt. Jo tad, kad tie zudumi sākās, tad tie zudumi ir tiešām milzīgi. Šeit mums ir tā bedre, kura ir vienā Eiropas lielā kūtī nofotografēta, 50 metrus un 20 metrus gara un 20 metrus plata skābbarības bedra, kur ir tikai nieka 20 centimetru augstumā sabojājusi. Bet bojātais slānis ir 200 kubikmetri. Kā mēs iepriekš mācījāmies aprēķināt, cik daudz skābbarības šajā te kubikmetru daudzumā ir, mums bija 35% saustas, tas nozīmē, ka tie ir 128 tonnas skābbarības. Un šīs te skābbarības sagatavošanai ir iztērēts vairāk kā 6000 eiro. Tas nozīmē, ka saimnieks 6000 eiro vienkārši izstumj. Using organic acid preservatives and folia, it's maximum 1000 euro. So, un, ja būtu lietots kāds ieskābēšanu veicinošs aģents kā skābes vai sāļi, lietota kārtīga vakumplēve, tad šie zudumi nebūtu lielāki par 1000. Okay, let's move forward. It appears that we are in time and talk a little bit about grass and alfalfa silage. Un, principā, mums ir vēl drusku laiks ir, un tāpēc druskuņi parunājam par Zāles un lucernas skābbarību. We have also here in grass silage, let's talk about grass silage in general. We have 4 key points, which refers to mowing, chopping, thinning, and length of cut. Un tātad šeit svarīgie punkti ir pļaušana, ārdīšana, smalcināšana un cik smalki sasmalcinām. So mowing, when we are talking about mowing, we have to have
the right growth stage of the grass. And this refers to optimal stage of mowing is when the grass switches from vegetative to generative phase. Tātad pļaušanai vislabākais brīdis ir tad, kad zāle no veģetatīvās jeb augšanas fāzes pāriet ģeneratīvajā jeb ziedēšanas fāzē. We don't have too old grass because too old grass contains more NDF and ADF. Too old grass contains, of course, lower protein, and older grass contains or has a higher level of lignification, and these will block a lot of protein on form of lignoprotein or lignin protein. Vecākā zālē ir vairāk NDF un ADF, vecākā zālē ir mazāk proteīna, un vecākā zālē ir vairāk lignificējušo šķiedru, un šīs lignificējušās šķiedras ir sliktas ar to, ka tās saista proteīnu, un tas nozīmē, ka jau tā mazais proteīna daudzums to sliktāk var izmantoties. Okay, so dry matter yield, the optimal mowing stage is when we have 2,500 to 3,500 kilo of dry matter per hectare. Un optimālais pļaušanas brīdis ir, kad ir 2,5 līdz 3,5 tonnas sausnes uz 1 hektāru. Length of the grass of the cut should be between 25 to 30 centimeters. Zāles garumam ir jābūt no 25 līdz 30 centimetriem. If the grass is too long, it means that we'll have longer drying period of the field and poorer regrow. Un, ja zāle ir bijusi pārāk gara, tad tā pārāk ilgi žūst uz lauka un arī sliktāk attaup pēc tam. Spring grass can be mowed at higher length, up to 40 centimeters than summer grass. Bet pavasarī pirmo zāli var nopļaut, var ļaut viņai izaugt garākai nekā vasarā. However, in dry periods, grass tends to go fairly quickly to the generative stage. It means that can mow earlier with the aim to improve the next crop. Un sausajā laikā zāli ātrāk izzied, tas nozīmē, ka ir jāpļauj agrāk, cerībā, ka būs labs laiks un attaugs nākošais labāks pļaujums. Usually the first cut is not a quite clean cut. We have a lot of plants, maybe we have some weeds. So usually the first cut is not the best qualitative one. Un parasti pirmais pļaujums nav vislabākais. Tur ir visādas zāles, kādas nezāles, un tā, pirmais nav labākais. For alfalfa, the best timing for starting mow is when you have around 10% blooming. Lucerna ir jāpļauj tad, kad zied apmēram 10%. So if we see the field like this one, you can figure out that it's too late to make something good quality alfalfa silage. Bet, ja jūs redzat šādu skaisti ziedošu lauku, tas nozīmē, ka tas ir jau pa vēlu priekš labas skābbarības iegūšanas. Even for hay, it's a little bit too late because, of course, you'll have more ADF and NDF than protein inside. Un arī pat priekš siena jau šis ir par vēlu, jo būs ļoti daudz ADF un NDF, nevis proteīna. Okay, another poll. Un atkal pārbaudam, vai esam šeit joprojām visi 55. Jautājums ir, kurā brīdī cukura līmenis augos ir visaugstākais? Ņemam balsošanas pogu, kur pūls, un skatāmies un liekat savu domu uz ekrāna, vai no rīta, vai vakarā, vai pēcpusdienā ir vislabākais brīdis, kad cukura līmenis augos ir visaugstākais, un kad būs piemērotākais laiks pļaušanai. Mums domas dalās par rītiem un par vakariem. Izskatās, ka mums domas dalās
Marius, we can see that meanings is very different. You can explain when is the best time for high sugar level. Yeah, well, the next slide, it's about sugar level. Jā. Okay. Kā šeit redzam, te ir bilde par cukura līmeni. Okay, if you want to have the optimal sugar content, you have to start mowing in the afternoon, because during the day, the sugar accumulates in the plant. Ja jūs gribat ielikt skābbarību ar augstu cukura līmeni, ir jāsāk pļaut pēcpusdienā, jo tad cukura līmenis augos ir visaugstākais, jo tas sakrājas pa visu dienu augā. So in temperate climate, as Latvia is, you can see here that the highest content of sugar is after 5, 6 in the afternoon and stays there until midnight. So you, if you want to have higher sugar in the plant, you'll start mowing in the afternoon. You'll dry off during the night, and on the second day, you can start ensiling. Tad mērenā klimata apstākļos, kāds ir šeit pie mums, tātad viss pareizākais veids, kā darīt, būtu sākt pļaut pēcpusdienā, jo visaugstākais cukura līmenis ir apmēram sākot no 5–6 pēcpusdienā, un tāds viņš saglabājas līdz pusnaktī, un pa nakti apžāvēt, un otrā dienā likt bedrē. Yeah, so you have to correlate somehow the mowing with the ensiling and pressing in the silage speed. Un šis ir, protams, arī sakarībā ar visu lietēšanu un tā tālāk. Based on the weather, when you start mowing, I mean cutting the grass, you then can create the stubble, this one more than 6 centimeters, in order not to have a very fast drying, but also not to remain quite wet when you start ensiling. Jā, un jāpļauj ir tā, ka paliek rugāji vismaz 6 centimetru garumā, kas arī ļaus zālei labāk nožūt un pēc tam attaukt. Okay, so if you want to tend, I mean to go on the other side of the stubble, the driving speed is should be below 10 kilometers per hour, because the leaves will stay on the plant. Un zāles ārdīšana, respektīvi, mēs gribam tiešām to vālu apgriezt otrādāk, tad traktoram nevajadzētu braukt ātrāk par 10 km/h, jo tad lapiņas paliks klāt pie auga. Okay, we have to keep in mind that as long the dry is, I mean, after a few days, the dry matter loss is higher, and therefore the energy is lower. So, I mean, if you wait for the grass to be too dry, the dry matter loss can reach up to 30% in 10 days, whereas the energy loss is 55%. Un, ja nopļauta zāle uz lauka paliek ilgākas dienas, tad tur pazūd gan sausne, gan arī puse no tās enerģijas, kas sākumā zālē bija. Tā kā vienmēr cenšaties šo te lietu visu nokārtot iespējami ātrāk. Okay, like in corn silage, also the length of the fiber, the length of the particle is an important part of ensiling, and this should be between 4 to 6 centimeters. Of course, older grass should be cut a little bit shorter, near to 4, because the compressing is better when you have shorter particle in old grass. And dry silage cut shorter, as I say, as shorter is, the better compression. Tātad arī smalcināšanas garums arī zālē ir ļoti svarīgs. Tātad parasti zāles smalcina 4 līdz 6 centimetru garumā.
vecāku zāli noteikti jāsmalcina īsāku, tāpat arī sausu zāli jāsmalcina īsāku, jo tādu tad var vieglāk sablietēt. If you remember, I was talking about Penstead sieves that we can use in coarse silage. We also can use in haulage in order to calibrate the right length of the particle. Un, ja lieto Pensteid sietus, tad arī Zāles skābbarībā ir normas, kurām ir jāseko, lai skābbarību varētu atzīt par labu esam. I have to emphasize that this is a perfect tool for achieving a good fiber length for silages. Un Pensteid sieti ir ļoti laba ierīce, ar ko var noteikt, vai skābbarības garums ir sasniegts pareizais. Again, like in coarse silage, we have to pay attention on layer that should be maximum 30 centimeters in order to have a right compression. And also you have to close the silage pit in maximum 72 hours, because in our case, for grass and alfalfa silage, because we have a lot of non-protein nitrogen, the fermentation in this area can very easily switch from a lactic one to a butyric one. Un tā tad pildīšana, tāpat kā kukurūzas skābbarības gadījumā, svarīgais ir nelikt pārāk biezas skārtas, maksimums 30 centimetri, un bedri noklāt, bet nedarīt to ilgāk kā 3 dienas, jo mūsu apstākļos lielā mitrumā fermentācija no pienskābās fermentācijas ļoti viegli var pārmesties uz sviestskābo fermentāciju, un tad visa bedre būs. Right. So, as I said, because of non-protein nitrogen, the fraction of ammonia should be below 5% of the total protein, and this means that we have a perfect silage, a perfect alfalfa silage or grass silage. If the ammonium protein goes high, it means that the stability of the silage will go down. Un NK3 frakcija, jeb neproteīna slāpeklim, skābbarībā ir jābūt mazāk par 5%. Tas nozīmē, ka tas ir viss kārtībā. Bet, ja šī NK3 frakcija paliek lielāka, tas jau rāda uz ieskāpšanas problēmām. In grass or alfalfa silage, the silage pits should be open also 45 days. Or if we use silage inoculant or organic acid preservatives, we can open at 30 days. In this case, the pH should be between 4 to 5.5. Un skābbarības bedre būs atverama 45 dienas pēc ielikšanas, ja tur nebūs lietota nekādi konservanti, bet ja būs konservanti lietot, tad pēc 3 nedēļām vai 30 dienām, atkarībā no tā konservanta, kas ir lietot, vai ieraugs, vai organiskās skābes, vai sāļi. We cannot reach a lower pH as in coarse silage. Remember, in coarse silage, the optimum pH should be between 3.5 to 4.5, but in this case, we cannot have higher lactic acid fermentation because the substrate for lactic acid bacteria is sugar. So, yeah, please. Ja. Tātad Zāles skābbarības pH būs no 4 līdz 5,5 optimālais, ko mēs gribam sasniegt, un tas ir augstāks līmenis vai respektīvi mazāk skāba vide nekā kukurūzas gadījumā. Un tas ir tādēļ, ka kukurūzā ir vairāk substrāta, ko lietot pienskābajām baktērijām, respektīvi cietas un cukura. Zāles skābbarībā cukura ir mazāk. So this is the reason why, if we want to have best grass silage, we have to start mowing in the afternoon. Because in coarse silage we have starch as a fermentation substrate, whereas here only the sugar is the only one. And if we don't have enough sugar, well, we don't have enough feed for
bacteric acid, lactic acid bacteria, sorry. Un ir jāatcerās, ka kukurūzā ir ciete, ko lietos pienskābās baktērijas savai augšanai, bet zālē cietas nav. Zālē ir tikai un vienīgi cukurs. Un mēs gribam, lai pienskābajām baktērijām būtu maksimāli daudz cukura, ko patērēt un taisīt pareizo pienskābi un visu to fermentāciju pareizo. Un tāpēc ir svarīgi sākt pļaut pēcpusdienā, kad cukura līmenis augos ir visaugstākais, lai notiktu pareiza fermentācija. So, when we are talking about compression, again, compression is one of the key factors of achieving the good corn silage. But here, it's more important than in corn silage because the anaerobiosis should be achieved sooner because the lactic fermentation is not as high as in corn silage. Un blietēšana ir vēl svarīgāka pie zāles skābbarības nekā pie kukurūzas skābbarības, tāpēc, ka šeit ir mazāk ko ēst pienskābajām baktērijām un ātrāk ir jāsasniedz bezskābekļa vide, lai pareizāk sāktos visa fermentācija. And again, the covering of the silage pit is very important. Also from this perspective of achieving higher anaerobiosis. Un arī šeit ir ļoti svarīgas divas plēves kārtas, lai tiešām nodrošinātu anaerobus apstākļus. But we have also the alternative to use bales. Bet mums ir iespēja arī satīt skābbarību ruļļos. But please pay attention that you cannot put alfalfa of grass silage in bales if the moisture is higher than 60%. Bet ruļļos lūdzu netiniet ne lucernu, ne zāles skābbarību, kurā mitrums ir lielāks nekā 60%. If the moisture is more than 60%, it means that the dry matter is very low, and because dry matter is very low, it means that the sugar substrate is very low as well. So we'll not have a proper fermentation there, but the ammonia will take over, so we will have basically a higher butyric fermentation rather than lactic fermentation. Un, ja mitrums ir liels, tas nozīmē, ka sausnes ir ļoti maz, un tas savukārt nozīmē, ka ir ļoti maz arī cukura. Un līdz ar to fermentācijai nav vajadzīgo izejvielu, un nav vajadzīgo izejvielu fermentācijai, un nenotiks pareizā pienskābā fermentācija, bet gan tas viss atkal var aiziet sviestskābes virzienā. Wrapping up, the grass should be done in maximum 10 hours, not more. Skābbarība jāsatina ruļļos apmēram 10 stundu laikā pēc nopļaušanas. Okay, and again, the same discussion about how large should be the silage pit. Un atkal tā pati diskusija par to, cik lielai ir jābūt skābbarības tranšejai. Of course, usually the inclusion rate of alfalfa silage, of grass silage, is lower than in corn silage. Therefore, the size of the pit should be lower than the corn silage pit. Un droši vien, ka, ja zāles skābbarība tiek likta mazāk nekā kukurūzas skābbarība, tas savukārt nozīmē, ka skābbarības bedrei ir jābūt mazākai nekā kukurūzas bedrei. So the width of the grass silage pit should be as at least 1.5, maybe 2 tractors, because we have to compress it, but not wider than 6 meters. Un skābbarības tranšejai ir jābūt vismaz 1 vai 1,5 traktora platumā, bet ne platākai kā 6 metri. Or when you calibrate the silage pit in your farm, if you want to build up this kind of silage pit, you have to have 2 to 3 parts of corn silage to 1 part of alfalfa silage.
Un tad, sorry, once more, please. So if you want to build up this mixed silage pit, for core silage and alpha silage, you have to have the ratio 2:1 or 3:1, because also this is the feeding ratio in the TMR. Var arī likt pamīšus kukurūzu un lucernu, un tad kukurūza ir jāliek 2:1, 2 kukurūzas pret 1 zāles skābbarības daļu, jo tāds būs arī izēdināšanas laikā tā attiecība. Okay, we also have here a table about the weight of the grass silage based on density. So like in core silage, what I show you in core silage, but of course, the ratio is different. For example, at 35% dry matter, 1 cubic meter of grass silage has 535 kilos. Un šeit ir arī tabula par zāles skābbarības blīvumu un svara attiecību. Un, protams, tā ir atšķirīga no kukurūzas skābbarības, jo šeit, piemēram, zāles skābbarība ar sausnu 35% kopā būs 535 kg. Kukurūza, atceraties, bija drusku vairāk. Yeah, remember in the core silage, at 35%, 1 cubic meter of core silage at 640 kilos. Yeah. So it's different. Bija par gandrīs 100 kg vairāk nekā šeit. Yeah. So there is a direct relationship of density of alpha silage regarding the dry matter losses. So, for example, as much as you can compress the silage, it means that the lower the losses are. Un šeit ir tabula, kurā ir atspoguļota sakarība starp skābbarības nopresēšanas blīvumu un sausnes zudumiem. Īsos vārdos sakot, jo skābbarība būs kārtīgāk noblietēta, jo zudumi būs mazāk. Okay. Again, how we make our calculation, how we evaluate how much grass silage do we need in our farm? Un atkal saskaitam, cik daudz skābbarības mums ir tvertnē un cik daudz skābbarības mums vajag saviem lopiem. So if we have a silage pit of 50 meter long, 8 meters wide and 3 meters high, if we have a 40% dry matter, it means that we have 1,200 cubic meter. We go back to the table, and we'll see that the density at 40% is 475 kilos. So it means that in our silage pit we have 570 tons of grass silage. Tad jūs tāpat kā iepriekšējā reizē varat izsekot līdzi skābbarības tranšejas garumam, platumam, augstumam. Šeit mums ir skābbarības sausna ar 40%, zāles skābbarības ar sausnu 40%, un tas nozīmē, ka mūsu tranšejā ietilpst 570 tonnas skābbarības. As a stock calculation, we do the same as in corn silage, but of course the quantities are different. So, for example, if we have the same farm with 100 cows with 50 animals in young stock, if we feed around 8 kilo of grass silage per cow per day and 3 kilo in young stock, the same calculation as if we have done in corn silage, but we take in consideration 20% losses because, well, we cannot compress the grass silage as good as we have done in corn silage. It means that we need 460 tons of grass silage. Un tādā pašā veidā, kā mēs rēķinājam par kukurūzas skābbarību, tad arī šeit skatāmies, cik daudz mūsu 100 govis un 50 teles apēdīs. Zudumus gan zāles skābbarībai ir jārēķina lielākus nekā kukurūzai, jo visticamāk noblietēšana nebūs tik laba.
Un tas kopā nozīmē, ka, ja govis ēd 8 kg un telis apmēram 3 kg zāles skābbarības par dienu, tad mums vajag 416 tonnas gadam. Depends on the weather. In 1 year, we have between 3 to 5 cuts. So it means that from per 1 hectare, we can have around 32 tons. So in our case, we need to harvest approximately 13 hectares of field to be sure that we have enough grass silage for next year. Un tātad atkarībā no tā, kāds ir laiks, kā zāle aug, mums varētu izdoties 3 vai 5 pļāvumi, varbūt pat. Vidēji tas nozīmē, ka apmēram 32 tonnas no katra hektāra tiks iegūtas, un atkal aprēķinot vajadzīgo daudzumu, tas nozīmē, ka mums ir ar zāli jāapsē 13 hektāri, lai iegūtu nepieciešamos 400 tonnas zāles skābbarības. Yeah. The optimum nutrient level for alfalfa silage is dry matter between 30 to 45% with crude protein from minimum 30%. As a matter of fact, if we have up to 40% dry matter, we can talk about alfalfa silage. If there is more than 45%, we will talk about haylage. So this is a difference in terms. So up to 45% it's silage, over 45% it's haylage. Un tad kāda būtu optimāla zāles skābbarība? Minimālais sausnes daudzums apmēram 30%, maksimālais 45%, bet nekas jau ļauns nenotiek, ja ir vairāk, tikai tad mēs sākam runāt nevis par to, ka tas ir skābbarība, bet tad mēs to saucam par skābsienu. Bet tas ir tikai terminu jautājums. As old the grass is, as high dry matter we have, as high ADF and NDF level is, and therefore as low protein we do have. Un NDF un ADF līmenis ir jāskatās, lai būtu mazāks. Un proteīna līmenis arī iespējami augstāks. Again, I recommend that when you open the silage pit, to check not only the dry matter, the protein, NDF and ADF, but also to check the organic acids and the pH, because this gives you the real information about the stability of the silage. Un tad, kad bedri attaisa vaļā, tad ir jāpārbauda nevien proteīns un sausnes daudzums, NDF, ADF, bet Marijus ļoti iesaka pārbaudīt arī organisko skābju klātbūtni un pH līmeni, kas jums dos ieskatu par to, kā ir notikusi fermentācija un cik stabila ir jūsu skābbarība. In this respect, please have a look on some troubleshootings of the silages. We can talk here about both corn silage and alfalfa and grass silage. Un tagad vēl īsos vārdos par to, kas var notikt, noiet greizi un būt kādas nepatikšanas. Šeit mēs runājam gan par kukurūzas, gan par zāles skābbarību. So if we have high pH, more than 4 and more than 5 in more than 4 in corn silage and more than 5 in grass silage, it means that the silages are too dry. Ja kukurūzas vai zāles skābbarībā ir augsts pH līmenis. Augsts pH līmenis nozīmē vairāk nekā 4 priekš kukurūzas un vairāk nekā 5 priekš zāles skābbarības. Visbiežāk tas nozīmē, ka skābbarība ir pārāk sausa. Also, high pH means that the silage are not fully fermented due to early sampling time relative to harvest, cold weather during the harvest, or slow or poor packaging.
Varbūt arī tā, ka skābbarība vēl nav pilnībā fermentējusies, jo paraugs ir paņemts pārāk ātri. Respektīvi, skābbarība vēl nav ieskābusi. Vai arī ir bijis pārāk augsts laiks novākšanas brīdī, vai skābbarība nav kārtīgi sablietēta. We might have high pH if we have excess ammonia or urea in the silage. Augsts pH līmenis būs tad, ja skābbarībā būs daudz urīnvielas vai amonija. So please have in mind that you harvest alfalfa silage, for example, in 2 early stages. The most part of the protein is non-protein nitrogen. So we'll have high ammonia. Un ja nevis kukurūza, bet lucerna tiek novākta laikus, tajā ir ļoti daudz neproteīna skābekļa. Un līdz ar to viņai ieskāpšana būs sliktāka. Tāpēc, droši vien, ka ir vērts lietot skābbarības konservantus. High pH can be seen in clostridial silages, in spoiled or moldy silages, or in silages that contains manure. Augsts pH līmenis būs skābbarībā, kas ir piesārņota ar klostridijām, kas ir bojāta vai sapelējusi, un ja skābbarībā ir iekļuvuši mēsli. What happens with high pH silages? It means that we have poor quality silages, we have instability in that silage, and secondary microbial growth will occur. Un ar šādu skābbarību viņai ir slikta kvalitāte, viņa ir nestabila, tas nozīmē, ka tiklīdz šī skābbarība tiks atvērta, tajā sāksies sekundārā fermentācija un jēga maza. Okay, what happens if we have low lactic acids in the silage? Ko darīja, kāda nepatikšana ir, ja ir maz pienskābes izveidojies? So it means that we had restricted fermentation because of high dry matter content. Nenotiks pareizes fermentācija tādēļ, ka sausne ir pārāk liela. Also, the fermentation has been restricted because of cold weather. Augstā laikā fermentācija nenotiek kā nākas. Or just because the samples have been taken after aerobic exposure. And this aerobic exposure, of course, degraded lactic acids. Un paraugs var būt noņemts pēc ilgstošas skābekļa iedarbības, kas sagrauj pienskābi. Also, low lactic acid can be seen when we have silages with in hypoteric acid. It means in Clostridium silages. Un ja skābbarībā ir pienskābe, kas ir veidojusies no klostridijām, tādā arī būs maz pienskābes, jo tad tā fermentācija ir aizgājusi nepareizo ceļu. Okay, well, what happened in low lactic acid silages? Here we have increasing in mold and bacteria contamination. Un šāda skābbarība ir nestabilāka, un tajā ir vairāk pelējuma un lielāks bakteriālais piesārņojums. When we will have high acetic acid in our silages, well, when we have high level of Lactobacillus buchneri, or when we have low fermentation substrate, like sugars or starch. Un ja skābbarībā ir izveidojies daudz etiķskābes, tas nozīmē, ka atkal fermentācija ir aizgājusi drusku nepareizu ceļu, Lactobacillus buchneri ir savairojies ļoti daudz, un ir bijis maz fermentācijas fermenta, piemēram, substrāta, piemēram, cukuru. Usually high acetic acids silages occur when we have too dry silage, and I have seen this year, especially in the Central Europe farms, they had this type of corn silage, and what happens? The smell of the silage is too acidic, and this leads to reducing of dry matter intake. Un šāda skābbarība, kurā ir daudz etiķskābes, viņa tiešām pēc etiķa arī ož, un, diemžēl, govīm tāda negaršo. Negrib tādu. Okay, when high butyric acids occur in the silage, when we have Clostridium fermentation, or when we have low fermentation substrate, like sugars or starch.
Sviestskābe savukārt veidojās klostrīda izraisītas fermentācijas dēļ, kad ir maz fermentējumā substrāta priekš labvēlīgajām baktērijām, kā pienskābēm baktērijām. You can have clostridial fermentation when you cover the silage pit with earth, or when you harvest, for example, the corn too low, too close to the ground. I mean, if you are cutting the plant below 30 centimeters, almost for sure you will have clostridial fermentation because you'll get dirt. Klostrīdija fermentācija notiek kukurūzā visbiežāk tad, kad kukurūza ir nopļauta pārāk zemu. Ja jūs nopļaujat zemāk kā 20 cm augstumā, tad pilnīgi droši, ka šajā te kukurūzā būs zeme klāt, un tad ir pilnīgi droši, ka notiks klostrīdija fermentācija. What happened with butyric acid-based fermentation in a coarse silage? Well, of course, we'll have low nutritive values, high NDF and high ADF. It means that the conversion is not too good. The feed conversion is not good. Un šādai te barībai būs zema barības vērtība, tajā būs daudz NDF un ADF, kas savukārt nozīmē, ka barības izmantošana būs sliktāka. Okay, so as we talked before, if you want to stabilize your silage, or if you want to open faster, or the year is quite bad and you'll not have enough sugar and starch, sugar for grass silage, of course, and starch for coarse silage, you have to stabilize. How you stabilize? First, using silage inoculants, which I assume you are all familiar with, or you can use for preservation organic acids. Protams, ka visvienkāršākā lieta ir laikus nopļaut, laikus sablietēt, kārtīgi nosegt un tā tālāk. Bet, ja tas viss jums neizdodas, tad varbūt, ka ir vērts padomāt par skābbarības konservantiem. Pirmā lieta, ko jūs varat lietot, ir skābbarības ieraugi. Tiem droši vien, ka visi esat pazīstami. Cita lieta ir lietot organiskās skābes vai sāļus. The principle of silage inoculants and organic acids are quite different, but they lead to the same result. Visu šo te konservējošo līdzekļu iedarbība ir dažāda, katram savādāka, bet gala rezultātam būtu jāsanāk vienādam. So the silage inoculants are basically a mixture of lactic acid bacteria that will ignite the activity of lactic bacteria in the silage. Piemēram, inokulanti, jeb ieraugi, tie satur ļoti daudz pienskābo baktēriju, kuras uzreiz ātri savairojas skābbarībā un uzreiz iesāk pienskābo fermentāciju. Whereas the organic acid will destroy all the microorganisms and the molds. Is like you are doing during the winter time your pickles in vinegar. This is the same principle. So remains only the lactic bacteria that will start producing lactic acid. Ko pretī organiskās skābes vai arī tāpat darbojas organisko skābju sāļi, viņi nodrošina vidi, kurā pienskābajām baktērijām dzīve ir labāka un nogalina visas sliktās baktērijas, nepieļaujot nepareizu fermentāciju. And you can use a different mixture of organic acids for coarse silage, for high moisture corn, and for Concord beaks. Katram skābbarības veidam visbiežāk ir piemēroti atšķirīgi konservanti, un par šiem te konservantiem vairāk jūs varat pajautāt mūsu konsultantiem. Yeah. These particular products are produced by Celco, which Celco is Tranšejas company. Un šeit ir produkti, ko piedāvā Tranšejas company. Kā jau teicu, ja gribat kaut ko vairāk uzzināt, šie produkti diez vai būs mums pieejami, bet par citiem jautājiet mūsu konsultantiem. Okay, thank you very much. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Vita, for your effort in translation and in following up my ideas.
And okay, let's see if we have questions. You might raise questions now, or if you need more advices or bigger answers, you can write down emails and I can respond on writing. Jā. But you can talk now. Paldies visiem par klausīšanos līdz šim. Paldies Marijusam par izsmeļošo stāstu. Tagad pievērsīsimies jautājumiem. Jautājumi izskatās, ka mums ir tikai daži. Bet, ja jums ir kāds lielāks jautājums, vai jūs tiešām gribat saņemt plašāku konsultāciju par šo vai kādu citu lietu, jūs droši varat rakstīt e-pastu man vai Danai, un mēs sazināsimies ar Marijusu, un jūs saņemsiet izvērstu plašāku atbildi, ja jūs to vēlaties. Tagad es pievēršos šiem te trim, iznāk, ka tikai 3 jautājumiem, kas mums ir. Ilze Šmita vaicā, vai vajadzības aprēķins ir rēķināts, ja lieto abarus skābbarības veidus. Jā, tas tieši ar tādu domu ir, ka lielāko daļu barības devas veido Kukurūzas skābbarība un 2/3 Kukurūzas skābbarības un 1/3 ir Zāles skābbarība, bet jūs varat atkarībā no savas zāles platības, sēdināšanas veidu un visa pārējā rēķināt savādāk. Iveta Drukovska savukārt jautā, laikam mazākais mitrums, kāds ir mazākais mitrums ruļļos? Marijus, this question, what is the lowest moisture when you put silage in bales? 60%. 70%, ne, 60%. 60%. It's lowest. So you don't have to have more than 60% moisture. Tas ir visaugstākais. Nedrīkst būt vairāk kā 60, but highest, it's like hay. No, it's not like hay. So 60% moisture means 40% dry matter. Yeah. So if you have more moisture, more than 60%, it means that you have lower dry matter. So if you have lower dry matter, lower than 40% dry matter, it's better to put on silage pit. Yeah. Yeah. But no. The question is, which is the smallest amount of water which can be in when you put in bales? The smallest amount of water, should be 20-25%. Because after that it's just hay. Nu jā. Mazākais mitrums būtu apmēram 20-25%, citādi tas ir vienkārši sienas. Yeah, and the hay you will put on clamps. Jā, un tad tu vari viņu salikt vienkārši, tad nav jāgatīt rullī. Tā. Te bija, kā ir, ka tin rulonu plēvē, bet kurā brīdī šis jautājums, vai Rudīte var šito jautājumu par ruloniem vēlreiz lūdzu noprecizēt, jo es neatminos, kurā brīdī tas tika uzdots un par ko viņš bija šis stāsts. Reku Dace savukārt vaicā mums skaidra angļu valodā par to, kurā brīdī skābbarības skābbarību transportēt. What's about silage bale transportation after wrapping? When to move or not to move? Doesn't matter. You can move or you can leave it on the field. It's not a problem with the transportation. Reku Marijus saka, ka nav nekādu problēmu ar transportēšanu. Jūs varat to pārvest uzreiz vai nepārvest uzreiz. Tas ir kā paši vēlaties. Just please be careful not to punch the bale, so not to have air inside, when you transport the bale. Bet transportēšanās laikā vissvarīgākais ir ruļļus nepārdurt, lai tajos netiktu gaiss iekšā. Yeah, I had experience with a lot of farms that they are making the bales, they are putting on the platform and move it on the farm in the very same day, and not a problem whatsoever. Un galvenais ir transportēt tā, ka viņus saliek rūpīgi uz platformas, rūpīgi aizd, rūpīgi izceļ,
galvenais ir nepārdurt. Tad Ieva Līva vaicā, cik bieži saimniecībā būtu jāizmanto pensteit sieti, cik pietiek analizēt saimniecībā tēmeru vienreiz mēnesī. Question is about penstate separators. How often in a farm should be used penstate separator? How often should be analyzed TMR? Once per month or other? So if you are talking about using penstate separator for TMR, my recommendation is to use one per month, or when you change the silage bit. So when I'm talking about the using for TMR. Mm-hmm. You are talking about using for corn silage or alfalfa silage, one per year when you prepare the silages. So this is for silages is only for calibrating the machine. Mm-hmm. For TMR, one per month. Mm-hmm. Tātad, ja saimniecībā analizējat tēmeru, tad tas būtu jādara vienreiz mēnesī vai tad, kad jūs sākat jaunu skābbarības bedri. Tad, kad liek skābbarību, tad pietiek ar vienas reizes pārbaudi, jo tas ir, lai jūs pārbaudītu, kā smalcinātājs darbojas. I have a question. When you should make this penstate test, it's with wet silage mass. Sorry, say again. It's wet silage you should test with penstate separators. No, so basically, when you harvest the corn from the field, when you bring the tractor, you just take from this fresh corn silage. Because here you can calibrate your harvesting machine. Otherwise, it will be too late. So if you are doing after you open the silage pit, it's too late because you can only see, well, I have a bad silage. But if you are doing here on fresh, you can make things, you can calibrate, you adjust the harvest, and you can obtain, because this is the reason why you using penstate in this. Un tātad šo te penstate sietus, ja jūs lietojat skābbarības pārbaudē likšanas laikā, tad kad atnāk pirmā mašīna ar sasmalcināto barības masu, vai tā ir kukurūza vai zāle, tādu pašu, cik viņi ir zaļa, apvītuši tādu masu, arī caur šiem sietiem vajag izsijāt, un tad jūs redzat šos te lielumus, vai jums ir vai nav, un atkarībā no tā arī piekalibrējat visas mašīnas. And I would like to make a comment here. If you want to use penstate for TMR, it's better to evaluate the TMR right after you feed the TMR in front of the cow, and also to make the same evaluation after 24 hours on the remaining TMR. You know what I mean? So you make on the fresh TMR and on the remaining. And just do it, and I'll continue. Just translate and I'll continue. Ja jūs taisat šādu te ar penstate sietiem pārbaudi gatavajam tēmeram, tad Marils silti iesaka to izdarīt vienreiz, tad, kad ir tikko barība izdalīta, turpat paņemat barības paraugu, izsijājat un redzat, kas ir, un otru reizi pēc 12 stundām, pēc, kas ir palicis pāri, paņemt to barības paraugu. So if you do on the fresh TMR and after 24-hour TMR, the difference in every sieve between fresh TMR and remainings should be not more than 5%. If it's below 5%, it means that your TMR is very homogeneous and very well prepared. Un, ja jūs izdarīsiet vienu testu tagad un otru rītā uz tiem atlikumiem, kas ir palikuši govīm pāri uz barības galda, tad, ja jums ir ideāli samaisīts tēmers, tad šiem te rādījumiem katrā sietā nevajadzētu atšķirties vairāk kā par 5%. I have, for corn silage, I have a short movie, I have a video that I have done last year into a farm. And this video is translated in English language.
If you want, I can send you this video and you can translate it in Latvia, whatever, and you can share or put it on your website, so for the customers can see how you can do this. But this is up to you. Yeah, okay, thank you. Yes, we can do it. Marius piedāvā atsūtīt mums video par kukurūzas skābbarības gatavošanu, ko mēs ievietosim savā mājaslapā, ieliksim varbūt arī kādos citos sociālos tīklos. Nu, šā vai tā viņš būs latviski un būs redzams. Tā, laikam vairāk jautājumu. Nē, vai, es esmu nepāršķīrusi. Vai piedošana. Tā. Mārcis vaicā, kāds ir ieteicamais ruļļu augstums, ko var krāmēt. Question is, what is, how many bales you can put one by one in top? This is a tricky question. I cannot give you a number because, for example, if you have I don't know, bales with 40% dry matter, you cannot build as much layers as you can build with the 60% dry matter. So it's not like a number. I cannot answer to this question. Sorry about this. Marijs saka, viņš neatbildēs uz šo jautājumu, jo šis ir atkarīgs no tā, kāds ir mitrums tajos ruļļos. Un līdz ar to tās krāmēšanas augstums katram mitrumam būs atšķirīgs, un līdz ar to, lai nebūtu. But as a rule of thumb, for example, you can measure the height of the bales. So if the height of the bales on the bottom layer, if the height decreased with 5%, it means that you already have too much bales. I don't know if you understand. Let me show here. So here, if the layer, if the basic layer, if the height of this decrease with more than 5%, you have to stop. Because you see here, here maybe you have, I don't know, 1 meter is the normal bale. And here, if you can measure it, if you have 90 centimeters, it means that the pressure is too high, so you have to stop at this layer. No, yeah. I can make a number of the layers, but you can evaluate how much layer you can put. Tātad ir, Marijs saka, ir jāliek un jāskatās, kāds ir spiediens uz ruļļa apakšu. Tas nedrīkst palielināties vairāk par 20%. Tātad, ja rullis ir metru platumā, tad uzliekot nākošās kārtas, tam nevajadzētu apakšā izplesties vairāk kā par 20 centimetriem. Ja tas tā notiek, tad pietiek vairāk likt nedrīkst. Next question is how to calculate just with grass salvage. I will answer it. Ilze jau vaicā, kāds būtu aprēķins tikai ar zāles skābbarību. Tikai ar zāles skābbarību būtu, protams, visjēdzīgāk ir runāt ar jūsu barības konsultantu par šo jautājumu, bet ideja ir tāda, ka jums barības devā vajadzētu būt apmēram 20–25 kg zāles skābbarības. Un, protams, teļiem atkal atbilstošs daudzums, un tad no tā aprēķināt jūs varat dabūt zāles skābbarību. Tā. Again, about this transportation of bales, no matter if you transport today, after 3 days, 7 days, or 1 month later. Doesn't matter. Doesn't matter. And the other consultant don't agree with you that you transport already wrapped bales. Well, if you are asking 5 consultants, you will have 5 different answers. What I'm telling you, it's based on my on farm experience. You'll not find a book or a paper that said, well, you have to do it this way. It's everything is based on experience.
Taisnība. Marijus saka, jūs jautāsiet 5 konsultantiem, kā rīkoties, jūs saņemsiet 5 dažādas atbildes, un, jo nav neviena papīra, kurā ir teikt darīt tieši tā. And another question about wrapping is about how many layers of plastic should be for bale. This depends about what type of folia you are using, and all the producers are calibrating the layers. So maybe one producer says you need 10 layers, another one said you need 8 layers. So this should be is like when you are selling the premixes for the cows. You said premix you should use 150 grams per cow per day because you are the producer and you are recommended. It's the same for the folia producers. Jā. To nosaka šīs te plēves ražotājs, viņi arī tur kalibrē un skatās, kāda ir šī plēve, vai viņš teiks vai 6 vai 8 vai 10 kārtas, tas būs tāpat kā, piemēram, minerāla barības piedevas. Ražotājs pasaka, ka ir jādod, teiksim, 100 vai 200 grami godu. Laikam ar šiem tad mēs arī būsim jautājumiem cauri, un Dana mums raksta, ka ir arī laiks mums cauri. Ja ir kādi jautājumi, noteikti rakstiet uz Danas vai manu e-postu, mēs jums atbildēsim, un, ja vajadzēs, arī aizbrauksim uz kūti un palīdzēsim tikt ar visiem šiem te jautājumiem galā. Marius, seems we are finished with this, and thank you very much for answering of questions. Thank you very much for presentation, and see you next time after. Yeah. Thank you very much to everyone. I truly regret that I cannot travel this year because of this coronavirus, but let's hope that for the next year this pandemic will end, and I'll have the chance to travel in Latvia, and also to travel with you, Vita, to different farmers. And of course, please have in mind that if you have other questions, you can write down on the emails, and I will answer to all your questions that you will have. Okay? Yeah. Tad Marijus vēlreiz pasakās visiem tiem, kas bija šeit klāt, ka jūs uzmanīgi klausījāties un uzdevāt jautājumus. Viņš izsaka nožēlu par to, ka nevar atbraukt pie mums un šīs te lietas izrunāt klātienē, bet man liekas ļoti labi mums tas izdevās arī neklātienē. Katrā ziņā jums ir kādi jautājumi, droši rakstiet uz e-pastiem, mēs uz tiem atbildēsim vai pārsūtīsim tālāk. Un vēlreiz atgādinu par to, ka tūlīt jums pienāks e-pasts par to, kur jums būs jāatsūta atpakaļ savus certifikāta numurs un pārējā informācija, kas ir vajadzīga, lai piereģistrētu pāraudzības punktus. Un vēl palikušajiem atgādinu, bet izstāstu, ka Marijus būs atkal šeit jūsu ekrānos 7. augustā, 11. kad mēs runāsim par teliņu audzēšanu. Seminārs būs apmēram tāds pats, kā bija pie LKC veidotās lauka dienas Tērvetē, kad arī mums bija neklātienē šis te seminārs. Bet šoreiz būs droši vien, ka vairāk garāks un arī interesants stāsts par teliņu audzēšanu. Tad tiekamies atkal zilajos ekrānos pēc nepilnām 2 nedēļām. Paldies visiem par klātbūšanu, visu labu. Bye, Marijus. Okay, goodbye to everyone. See you. Bye-bye. Uz redzēšanos.